Re! Viss ēters ir te! Par citām šodienas aktualitātēm šodien visā Eiropas Savienībā atzīmē vienotā ārkārtas palīdzības izsaukuma numura 112 dienu. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas skaidro, kādā situācijās ir jāzvano uz ārkārtas palīdzības izsaukuma numuru un kādos gadījumos ir jāvēršas pēc palīdzības pie citiem pakalpojumu sniedzējiem. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta apkopotā informācija liecina, ka vairāk nekā puse, jeb 52% no pērn saņemtajiem zvaniem bija saistīti ar sadzīves problēmām, kuras risina komunālie dienesti, nama apsaimniekotāji vai komersanti, nevis operatīvie dienesti. Zvanu centra dispečeri nepieciešamības gadījumā uz notikumu vietu izsūta glābšanas dienesta darbiniekus vai ziņojumu pāradresē valsts policijai vai neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestam. Zvanīt vajadzētu tad, ja ir tiešām noticis kaut kāds nelaimes gadījums vai negadījums ar jums, jums ir briesmas dzīvībai, veselībai, tad ugunsgrēki, nepieciešami kaut kādu glābšanas darbi, ceļu satiksmes negadījums, vai tas ir vajadzīgi jums neatliekamais medicīnas palīdzības dienests, valsts policija, vai ir kaut kāda gāzes noplūta, tad šie gadījumi galvenie, kad vajadzētu zvanīt uz 112.